Orkla Foods Latvija ir viens no modernākajiem un lielākajiem ēdienu un ēdienu piedevu ražotājiem Latvijā un Baltijas valstīs. Uzņēmums ar nosaukumu Orkla Foods Latvija strādā kopš 2015. Gada, kad tika pabeigta Orkla grupai piederošo kompāniju Sijās Pilva un akcijas sabiedrība Guta apvienošana vienā uzņēmumā. Arī šogad Orkla Foods Latvija ražotnē Babītes novadas Pilvē modernizēta produktu ražošana un pastiprināta kvalitātes kontrole. Būtiski uzņēmuma Orkla Foods Latvija investīcija daļa novirzīta projektiem ar mērķi samazināt fiziski smagu roku darbu, un viens no ievērojamākajiem paveiktajiem ieguldījumiem ir paletaizera uzstādīšana. Tā ir speciāla iekārta, kas paredzēta spaiņos pildītas produkcijas mērķu majonēžu ievārījumu kraušanai uz paletēm. Pašlaik tā tiek izmantota divām ražošanas līnijām. Paletaizers darbojās gan 10 kg, gan 5 kg, gan kilogramīgiem spainīšiem. Šādā veidā mēs ievērojami atvieglojam savu darbinieku darbu, jo spaiņu līnija darbojās ar ātrumu 320 spaiņu stundā, kas nozīmē, ka katram darbiniekam ir jāpārceļ vismaz 3,2 tonnas stundas laikā, kas nozīmē, ka maiņā tas ir vairāk nekā 30 tonnas. Un uzstādot paletaizeru, šis te darbs vairs nav nepieciešams un tātad to veic automātiski. Paletaizera iegādē un uzstādīšanā investēta 155 tūkstoši eiro, un šajā projektā piesaistīts Eiropas Savienības programmas atbalsts ieguldījumiem pārstrādē līdzfinansējums. Bet pirms diviem gadiem Orkla Foods Latvija ražošanā tika uzstādīts depaletaizers tukšo stikla burku automātiskai padošanai uz ražošanas līniju. Šogad arī esam veikuši vairāku ražošanas līniju modernizāciju. Viena no tām ir mērču majonēžu līnija, kur esam uzstādījuši jaunu, daudz jaudīgāku pildītāju, kur iepriekš divu pildīšanas galvu vietā, tagad mums ir astoņas. Tāpat arī esam dresingu ražošanas līniju modernizējuši un šobrīd varam ražot ne tikai stikla pudeles, bet arī plastmasas. Savukārt infrastruktūras uzlabošanai ierīkota jauna ventilācijas un klimata kontrolas sistēma, mērču un arī majonēžu fasēšanas iecirkņi, kā arī veiktas kondensāta līnija pārbūves. Cits nozīmīgs 2018. Gada investīcija virziens – rūpes par produktu un izēvielu kvalitāti un tās kontrolas nodrošināšana. Tā ietveros šā gada maijā darbu Orkla Foods Latvija ražotnē Babītes novadas Pilvē sāka jaunu mikrobioloģijas laboratoriju. Kas nozīmē to, ka šeit mēs spējam veikt visas mikrobioloģiskās analīzes, kas ir nepieciešamas kvalitātes kontrolē un nodrošināšanai. Arī šeit esam piesaistījuši Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Mūsu mikrobioloģijas laboratorija veic tādas analīzes kā kopējie mikroorganismi, pienskābes, viss, kas nepieciešams, lai tiešām pārliecinātos, ka produkts, ko nogādājam patērētājiem, ir pilnībā kvalitatīvs un atbilstošs. Šogad būtiski par 26% pieauguši ražošanas apjomi dresingu jeb salātu mērču kategorijā, un tagad tā ir viena no Orkla Foods Latvija lielākajām produktu grupām. Šajā gadā esam saviem patērētājiem radījuši trīs jaunus dresingus, ko piedāvājam, tātad mango karija, vidusjūras zaļumu un maurloku jogurta dresingus. Tātad katrs var atrast savai gaumei un vēlmēm atbilstošāko. Tāpat arī esam uzsākuši street food mērču ražošanu, kas arī ir salīdzinoši jauns segments. Ar dresingu ražošanu saistīti arī šogad paveikti investīciju projekti. Ir ieviesti vairāk jauninājumi, piemēram, etiķešu kontrolas sensors un RS production sistēma. Šogad arī esam ieguldījuši un uzstādījuši ražošanas kontrolas sistēmu, ko mēs saucam par RS production, kas reģistrē katru sīkāko līnijas apstāšanos, un šādā te veidā mēs mēram līnijas efektivitāti un spējam to analizēt ļoti sīki un kā arī veikt nepieciešamos uzlabojumus, lai šī te efektivitāte paaugstinātos. Babītes novadas Pilvē ražotie dresingi nonāk arī eksporta tirgos. Šobrīd lielākais dresinga eksporta tirgus ir Somija, savukārt jaunākais dresinga noieta tirgus ir Kazahstāna, uz kurien šo produktu eksports uzsākts salīdzinoši nesen. Arī nākamajā gadā neapstāsimies pie padarītā, turpināsim šo te automatizācijas un modernizācijas procesu, kā arī roku darba samazināšanu ražotnē, kur tātad esam plānojuši investēt 800 tūkstošus eiro.
turpinot uzstādīt gan dažādas automātiskas ierīces, kas veic dažādas funkcijas, un esam arī plānojuši veikt atsevišķu iekārtu modernizāciju, kā arī infrastruktūras uzlabojumus.